Valmieras teātra kolektīvs rekonstrukcijai paredzētās telpas atbrīvoja pērnagada septembrī, taču apaļajā zālē izrādes notika visu sezonu un būs skatāmas arī rudenī. Tāpēc arī, piemēram, teātra galdniecība aizvien atrodas Teju vai Būlaukumā. Telpas garums šobrīd esot samazināts par 6 metriem, jo aiz pagaidu sienas jau rosās būvnieki. Šim pašam zāģim, lai varētu garenisti nozāģēt dēli, tad siena jau traucē. Tie 6-metrīgie dēļi, kas tur ārpusē ir, tos jau es nevaru atkāpties, lai es viņus pāršķeltu visā garumā uz pusi. Viena liela daļa instrumenti ir sastumti stūrī, viņi praktiski neizmantojam. Caurlaide, ēvele, frēze, viņi tur ir nostumti, bet izmantot mēs nevaram. Tas nozīmē, ja jātais ir galds, krēsls, vai pat arī jāno ēvelē dēļi, vairāki vienādi, tad to mēs tagad izdarīt nevaram. Pašlaik teātra rekonstrukcijas darbi kavējas aptuveni par 2 mēnešiem. Iemesli – ēkas vēsturiskajos būvprojektos aprakstītais nesakrīt ar situāciju, kas atklājās demontāžas gaitā. Vietās, kur bija jābūt pamatiem, viņa nebija. Vietās, kur bija jābūt kolonām, kā noteiktā stiprinājumā, viņas nebija. Un tas viss nes līdz laika, ekspertīzes un arī, protams, izmaksas. Otrs iemesls – būvniecības izmaksu sadārdzinājums valstī, kas atsevišķās pozīcijās, piemēram, betonam un metālam, jau sasniedzis pat 120%. Būvnieks mūs ir informējis arī par to, ka arī šajā projektā viņam šī piedāvātā cena šiem darbiem ir būtiski sadārdzinājusies. Valsts nekustamo īpašumu pārstāvis RTV neatklāja, cik tieši liels varētu būt kopējais sadārdzinājums Valmieras teātra rekonstrukcijas projektā. To pamatotību vēl vērtējot eksperti, bet nenoliedz, ka tas varētu sasniegt pat 50% no kopējās būvniecības līguma cenas, kas ir 6,7 miljonu eiro. Par sadārdzinājumu projektā jau informēta Finanšu ministrija ar lūgumu piešķirt papildus finansējumu. Tas, protams, prasa kaut kādu laiku, tas nav, teiksim, tā ļoti ātri paveicams, jo ir skaidrs, ka ir jāsaprot, kur kādas rezerves, kādos projektos, kur kāda projekta, teiksim, cita termiņa kavējās, kur kaut kādas neizpildes, lai šo finansējumu, teiksim, atrast un pārdalīt. Evitai sniedzējas pilktā atmiņā Valmieras teātra iepriekšējā rekonstrukcija, kas ilgatēju 17 gadus un sarežģītā jaunā Rīgas teātra rekonstrukcijas norise. Tāpēc par spīti dažādām grūtībām teātra kolektīvas būvdarbus pārņemto namu nevēlas atstāt. Tā, kad es ārā no ēkas, tad tikai pats var rūpēties par to, lai tu tiec ātrāk apakaļ. Pašlaik plānots, ka rekonstrukcija šeit noslēgsies tieši pēc gada un sagaidot teātra 100 gadi. Nākamā gada 23. septembrī Lielajā zālē pirmizrāde piedzīvos Raiņa Luga, Jāzeps un viņa brāļi Ineses Mičulas režijā. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, RTV.